Jāņu uguns, kur jau nocisuši un līgo dziesmas izdziedāts, bet uzvaras parka estrādē atkal pulcējas meitas ar zāļu vainikiem galvā. Folkloristi no Rīgas, Jelgavas, Kauņas un Viļņas sanākuši, lai kopīgi daudzinātu Pēteri. Nu, no Jāņiem sāk līgot līdz Pēterdienai, tā kā visa nedēļa. Tad rīt ir istīgi līgotājs to svin. Jo tas ir tas laiks, kad dabā iestājas tāds nu, starp laiks, starp ziedēšanas un vasaras laiku, kas jau pāriet ražas laikā. Nu, tā tad ir arī tā Pēterdienas nozīme atvadīties no Jāņu laika, atvadīties no ziedošā pavasara. Folkloras krātuvītē ir daudz ticējumu par Pēterdienu. Viens no tiem vēsta, ja Pēterdienā līst, tad līs visu sienu laiku. Nu, Pēterdiena tā ir pērkona diena, pērkona daudzināšana. Kā lai saka, salapšana ar pērkonu, iedraudzēšanās ar pērkonu. Folkloras deju mūzikas festivāls Pēterdiena pirmo reizi ieskantnē 2007. Gadā Valkā, pēc trim gadiem Daugavpilī, bet šoreiz kārta pienākusi Jelgavai, un katram novadam ir sava folkloras bagātība. Kurzem ar tādu smagnējumu, tāpat tās Zemgali, jo tur grūti pateikt, tajā laikā jau Zemgali un Kurzem vienā hercogā bija, hercogocienā bija, un Latgala vairāk atkal tādas jautrāki un iestrāki. Līdzīgas tradīcijas ir arī mūsu dienvidu kaimiņiem lietuviešiem, un ne tikai tradīcijas, arī dziesmas un danči. Tāpēc sudmaliņas tiek griestas kopīgi, un atšķirt, kurš latvietis, kurš lietuvietis, ir gandrīz neiespējami. Sandra Letāne, Andris Pāns, TV Spektrs.